Mans vārds ir Normans Pāvers, strādāju Rīgas valsts tehnikumā par skolotāju, pasniedzu tīmekļa tehnoloģijas un vadu arī pulciņu. Tā bija jauna tehnoloģija, kaut kas inovatīvs tajā laikā. Mēs nolēmām, ka varētu arī iegādāties, jo ar 3D printeri paverās ļoti plašas iespējas. Skolēnu pusatsaucība ir liela. Viņiem tiek iepazīstināts ar šo tēmu, un viņiem paverās jaunas iespējas. Piemēram, viņiem ir tāds priekšmets kā AutoCAD. Viņiem uzreiz rodas praktiskais pielietojums viņu rasējumi. Viņi var uzrasēt un pēc tam pie 3D printera izprintēt. Un pārsvarā tas tiek darīts pulciņu nodarbībās. Iespējas daudz un plašas, katrs var nākt savu ideju un ierosināt kaut ko jaunu, ko varētu izprintēt un ko varētu izmantot ikdienā. Piemēram, viens no IT speciālistiem bija izprintējis cietā diska turamo.